Kuldīgas Rās laukumā novietoti divi jauni Iveco markas autobusi, lai tos svinīgi nodotu Īvandes un Gudenieku pagasta pārvalžu vadītājām. Līdšanējie autobusi bijuši nolietoti un jauni spēkreti gaidīti jau vairākus gadus. Autobusi paredzēti gan skolānu pārvadāšanai, gan citām pagasta vajadzībām. Mēs jau vairāk kā 10 gadus esam braukuši arī priekšējā autobusu. Faktiski paliks jau 12 gadi. Autobus ikdienā kursē pa grandes ceļiem, pa ļoti sliktiem grandes ceļiem. Nobraukums ir liels un šobrīd mums ļoti lieli finanšu līdzekļi aiziet autobusu remontam. Tiešām ļoti lieli un ir bijuši vairāk situācijas tādas, kad autobusi ar bērniem izbrauc un paliek pusceļā. Un šie remonti ir ļoti dārgi un laikietilpīgi. Līdz ar to mēs ļoti gaidījām šo jauno autobusu. Jau vairākas gadus mums tika solīts un šobrīd mēs esam sagaidījuši. Mūsu autobuss iepriekšējais ir 2004. Gada. Viņš ir visvecākais no pagasta autobusiem, un tā kā mēs atrodamies ļoti tālu no Kuldīgas, esam Kuldīgas nomala, un vēl mums bez tam ir likvidēta skola, mums ir jāved bērni, viņš bija nepieciešams. Mēs dzīvojam bez kondicionieru, mums autobusā bija augsts, mums jau nav siltums autobusā, tā kā mazie bērni jāved uz skolu, zini, tur tāds augstums, tā kā ārprāts ir vasarā, karstums šausmīgs, tad, ka mēs te ved etnogrāfiskos ansambuļus un mākslinieks uz kurām vietām, viņi tur pārkarsuši ir. Mēs pat nevarējām nekādas tādas brauciens izdarīt, jo vasaras laikā nu tiešām smakām nost un ziemā salām. Bet tagad šite būs aprīkots. Visi priecīgi bērni gaida, kad nu būs jaunais autobus. Nu viņš būs. Autobusi paredzēti 19 cilvēkiem. Tas pilnīgi aprīkots, lai pasažierus varētu pārvadāt droši. Jaunie autobusi ir ne tikai priecīgi ziņa skolēniem, kuri ir galvenā transporta mērķa auditorija, bet arī šoferīšiem, kuri ikdienā sēžas pie spēkreta stūres. Kaut kādā ziņā jau atvieglos, kaut kādu nelielu uzlabojumu jau ir tavā autobusā, salīdzinot ar veco. Kāds vecais tagad ir puspuis, ja, un kā tādiem jāsēd bērnam iekšā, nu, tad bail skatīties, ja, nu, tad tas jāteic, gaidīt, ja, gaidī, ja, pa šiem diviem gadiem, kas solī, nu, tad tas ir liels. Uz doto brīdi tas ir pluss, jā. Cerams, ka labi kalpos, jā. Labi, lai pirmam tiek gudenieki. Lai tiek! Abi jaunie autobusi iegādāti par Kuldīgas novada pašvaldības budžeta līdzekļiem. Kuldīgas novada pašvaldības izpildu direktoras vietniece Agnese Buka atzina, ka autobusi piešķirti vienojoties ar pagastu pārvalžu vadītājiem tiem pagastiem, kuriem tie bija nepieciešami vissteidzīgāk. Mums ir ļoti būtiski mūsu bērni. Tā ir mūsu vērtība un izvērtējām esošo situāciju, kāds mums ir tieši ar autobusiem, kāda tehniska stāvoklis ir, jo zinām, ka mums izglītības sistēma ir ļoti sakārtot un īpaši interešu izglītība. Un ļoti daudz bērnu no laukiem brauc ikdienā uz Kuldīgu, tieši uz sporta skolu, mūzikas skolu. Nu, tā kā šīs iestādes visi strādā ļoti labi, tad mums bija jādomā, lai bērniem tā labi sajūta. Un tas komforts arī būtu ceļā un atceļā uz mājām. Tāpēc mēs skatījāmies kopumā. Šobrīd novada pagastu autoparkā ir 13 autobusi. Autobusus pēc iepirkuma nosacījumiem piegādājas IA Alkomtrans. Pašvaldībai tas izmaksāja 104 000 eiro bez PVN. Bēba podniecībā Peršvicas Grundas televīzija.